pat gandrīz pusgadsimta ilgā piemirstība tikai nostiprināja viņa leģendu līdz pirmajai izstādē, kas tiks sarīkota 1981. Gadā, pirmā izstāde pēc Otrā pasaules kara. Viņa atsākja kritiķi, tostarp vienaudži Anšlavs Eglīts vai Malkners Kurts Fridrihsons, vēlāk viņam savos rakstu darbos vai zīmējums atvainojās par dzīves laika izteiktiem pārmetumiem. Padraga darbos neatrast arī mūsdienās veicināt, uzspēlēt optimismu. Par to viņš pats izstāja nelielā intervijā šausmu glaznotājs 1938. Gadā gatavojot savai vienīgajai, pilnīgi pastāvīgi izstādē. Man bieži ir bijuši šādi pārmetumi. Kāpēc jūs zīmē tik riebīgas bildes, kad pasaulē ir taču tik daudz skaistumu? Bet pasaulē ir arī tik daudz riebīga. Un tas tad arī kādam ir jāzīmē, es atbildu. Es nekā nesaku. Kad citi zīmē skaisti puķis, rozā mākonīši, lai taču atļauju zīmēt man to, ko es gribu. Es gribu rādīt dzīves ēnas puses, to, ko mēs labprāt negribam stāstīt, lai nebojātu savu apetīti. Kaut kas greizs, bet vienlaiks neignējuši vilinošs, jaušams daudzos, padēgu prestāt pilnējos tehniski daudzveidīgajos un niansētajos darbos, kas droši vien spēja piesaistīt arī tos jauniešus, kas nevienmēr jūtās omulīgi mūsdienas atspringtajā pasaulē. Zinām, kaut ne viss saglabājuši ap 6,5 Kārļa Padraga darbu. Tostarp ir pavisam maz glezna. Katru gadu kopš 1907. Gadā izdotā Kārļa Padraga darbu katalogu to papildina iepriekš nezināmi darbi. Daudz viņa labākie darbi saglabājās un nonāca Latvijas Nacionālā mākslas muzejā. Būt tie pavisam nejauši, pateicot Latvijas Nacionālā vēstures muzeja zaglīgajam pirmajam pēckara direktoram, kur notiesāja un pēc tam viņam konfiscēja mākslas darbus, kas pēc tam vairākus gadus desmitus mierīgi gulēja Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Kārtējies Kārļa Padraga mākslas paradoks, viņa darba nepieejamība, salīdzinoši nelielas, pārdesmit latu, bija to cenas viņa dzīves laikā, ja runājam par zīmējumiem, glezna bija mazliet dārgāks, kas savukārt pēdējo pārdesmit gadu laikā izauguši apbrīnojumu augstu, bet trūkstošo dažreiz spēja aizstāt viņa sakotāju, it īpaši Hugo Bērziņa 20. Gadu 90. Gados radītie viltojumi. Tad, kad tika rīkot 1997. Gadā Kārļa Padraga priekšpēdējā lielā izstāde, likās, ka tā kā priešām bija apmēram druskārt nekā 20 gadu laikā, savāk diezgan daudz materiālu par viņu, un divienā kārtā ir saglabājuši pat viņa zīmēm, kas darināti no 4-5 gadu vecumā līdz viņa pēdējiem nepabeigtiem darbiem. Tika izdots katalogs, kurā bija gan tie darbi, kad bija saglabājuši, gan tie darbi, kad bija reproducēti presē vai katalogos, vai, no kuriem bija tikai fotogrāfijas. Tad droši vien, kad ir tā, ka tas, kas veicina, man ir padāk popularitāti, tad būtu viens arguments. Otrs, un tie stāsti ir visdažādākie. Reizēm gadās tā, ka vienkārši Kārļa Padraga ir zināms. Ja par viņu maz kas zināja līdz 81. Gadam, tad viņa popularitāte man pats drusku pašā kārtā ir tik liela, ka viņu zina bezgalu daudz cilvēku. Un tie gadiem, kad atrodās, varētu būt divi veidi. Pirmkārt, kāds ir krājis, viņš nomirst, un kas gaida mūs visi, tas kādāk, tas kvēlāk. Savukārt viņa radinieki, zinot augstās Kārļa Padraga cenas, viņas piedāvā izsolēs vai kolekcionāriem. Otrs veids ir, kad šie darbi vienkārši tiek atrasti krāmēt vai senas papīres kādā kumonas atvilknē, starp žurnāliem, kādā grāmatā, varbūt reizim arī pirms dedzināšanas, un tad savukārt viņi aiziet to pašu parasto ceļu pie īpaši turīgiem kolekcionāriem. Un, principā šie ir divi ceļi, un kas tas interesantākais, ka dažu labu reizi viņi parētu visam negaidīt, un šo pavasaru pat atradās viens darbs. Apmēram tā, kāds notiek ar paskaršu albumiem, kad mēs vienkārši saliemiem kolekciju, kas ir kaut kur izdot, un tas savukārt apzinīgi kolekcionās līmē iekšā aizpildās tukšās vietas. Kaut kas līdz notiek ar Kārļa Padraga katalogu, kad pamazām tās tukšās vietas aizpildās, un man, protams, kādreiz likās, ka to zaudējumu skaits ir lielāks. Bet tagad gan šie te, kas ir sagrāt fotogrāfijās, gan arī tie, kas ir absolūti nezināmi,
Bet droši vien, ka šajā gadījumā ir runa par to, kas notika ar Rīgas sabiedrību, Latvijas sabiedrību, ka padega darbus, kā es saprotu, tad ir kaut kāda daļa turīgu ļaužu. Teiksim, bija vairāk darba grāmatdraugu īpašnieku Helmāru Rudzītim, ko viņš ticamāk nepaņēma līdos trimdā. Un tad varētu būt divi veidi, kas pirka kādu padegu, daži, kas pirka nu, pat trīs laikām. Pirmie tie, kas bija turīgi ļaudis, pirka viņi, kā zinām, eksotika savā laikā. Bija savukārt jauni ļaudis, kas pirka kādu padegu kā savu laika biedrs ar līdzīgām sajūtām. Varbūt nedomāju par to, ka tā būs daudz liela. Reizēm ir kaut atsevišķi darbi, kas ir pirkti tāpēc, ka kādien ir bijuši tos kāds motīvs. Nu, kaut viens interesējās par austrumu mākslu, viņš nopērk padegu darbu ar šādu tematiku. Un droši vien, ka tas lielākais iemesls, kāpēc dielties kāri par darbu nav saglabājušies, ir 1941. Gada izvešana, 1944. Gada došanās bēgļu gaitās, 1969. Gada izvešana, kad lielā mērā cilvēki tika izrauti no savas ierastās vides, kad viņi mājokļi apmetās citi, kam šīs vērtības nebija tik svarīgas. Kad daudz kas nonāca Rīgas pilsētas izpildkomitejas finanšu nodaļas pārzinā, tika iztirgots komisijas veikalos, un visticamāk, ka šo tomēr tā, ko Kārlis Padegs bija radījis, kas bija saglabājies, un par kuriem arī ir ziņas, ka tas vai cits cilvēks ir nopircis, ka visticamāk šiem cilvēkam tiekot izrauto no ierastās dzīves vides, tie darbi netika paņemti līdzi, un savukārt jauni ienācēja viņus, nu, vai nu iznīcināja, ir ziņas, ka kaut kas ir sadedzināts, ir ziņas par to, ka kaut kas ir ticis plēsts, un visticamāk, ka ne ar Kārli Padegu. Tā vien notika. Nu, apmēram tāds tas stāsts. Vai, protams, runa par to, ka, ja tā vide, kas mums nav iespēja, bet palikusi tāda, kā viņa bija līdz 40. Vai līdz 44. Gadam, tad Kārli Padegu darbiem visticamāk vajadzēja būt drusku vairākiem. Kaut kā apbrīnojumi, kā tā viņa ir saglabājies pārsteidzoši daudz. Kārlis Padegs ļoti literārs mākslinieks. Viņam ir sirds, viņam ir notikums. Savukārt latviešu mākslā, Latvijas mākslas vēsturē, parasti augstāk ir pieredz vērtēt tās tīri formālas lietas. Nu, faktūra, kompozīcija, krāstoņi. Padegs ir stāstnieks, protams, pirmkārt. Un šis literārums, es pieļauju, bija tas, kas vienam otram skolotam mākslas vēsturniekam likās drusku aizdomīgi. Īpaši ja tas neatbild viņa sajūtām. Un droši vien nebija arī tā, ka Kārli Padegu nepieminēja mākslas akadēmi, bet viņa pieminēja fragmentāri, nu, mācot par Latvijas mākslas vēsturi. Jo droši vien, ka man liekas, ka šajā gadījumā, ka pret Kārli Padegu, man šķiet, ka nevar attiekties kā pret kaut ko ļoti vēsturisku, kā vienkārši pieka mākslas vēstures parādību, bet viņu vajag mēģināt saprast kā dzīvu jaunu cilvēku. Un kā es esmu dažu labi reizi teicis, tad es daru to, ko man nevajadzētu darīt, ka es esmu stipri par vecu tam, ka Padegu jaunu darbu vairs nu līdz 30 gadiem, lai saglabātu un sajūst to, ko viņš sajūt.